Latvijas Nacionālās operas soliste Evija Martinsone pēc grūtās un spraigās pirmizrādes galvenajā lomā operā Valentīna savus klausītājus aicina uz Ziemassvētku gaidīšanu solo koncertu Baltās dziesmas 13. Decembrī Kalnciema kvartālā. Par viņas radošo tandēmu kopā ar temperamentīgo pianisti Agnesu Ēgliņu stāsta mūsu kolēģi žurnālisti Ilze Stranga. Netīšām tā sanāca, ka atlasot programmu, pēkšņi piesakās skaņdarbi, kuri ir saistīti ar Pārdaugavu un kuri ir Kalnciema kvartāla kaimiņi. Protams, Emīls Dārziņš, Marģeris Sariņš, arī Edgars Raginskis ir tomēr Pārdaugavas puisis. Komponista Marģeris Sariņa Japāņu miniatūras, Latvijas Nacionālās operas soliste Evija Martinsone un pianiste Agnese Ēgliņa izvēlējušās kā zīmi savam koncertam Baltās dziesmas 13. Decembrī Kalnciema kvartālā. Tās sievišķīgās emocijas mums ir vajadzīgas, un Evija un sievišķīgums, man liekas, tas ir ļoti roku rokā. Un es domāju, ka visa programma ir izvēlēta ļoti tāda gaiša un arī ļoti personiska un emocionāla, un man liekas, tiešām ļoti atbilstoši tieši Evijai Martinsonei. Ziemassvētkos var fantazēt, varbūt arī Hendelis un Bachs reiz iegriezušies Pārdaugavā. Viņa nošu partitūras noteikti glabājušās kādā mūzikas mīļotāja mājā, un mūzika arī tur skanējusi. Mans profils vairāk ir tā opera dziedāšana, tad es biju mazliet to kameru muzicēšanu atlikusi tā kā maliņā. Un man ir milzīgs prieks, ka mēs beidzot atkal ar Agnesu esam satikušās un sākam domāt par lielāku solo koncertu. Pianista Agnese Ēgliņa nevar nepamanīt. Viņa pazīst humoru kā domu ķīmiju. Asprātīgs skaņdarbs Agnese izpildīs arī koncertā. Būs mana klases biedra Edgara Raginska, apderinātas latviešu tautu dziesmas, kā arī Raimonda Paula dziesma Circenīša Ziemassvēt, kas izskanēs tādā stilizētā klavieru pārlikumā. Man liekas, ļoti asprātīgi viņas iederēsies tieši atkal tajā programmā. Ziemassvētku ieskaņas koncerts Baltās dziesmas 13. Decembrī Kalnciema kvartālā. Ilze Stranga, Nikita Koņevs, Latvijas televīzija.